Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām 2. Mozes grāmatā, 3. Nodaļā. Mozus dzina avis pār tuksnesim un nonāca pie Dieva kalna Horeba. Un uguns liesmā viņam parādījās kunga eņģelis no ērkšķu krūma. Viņš raudzījās un redzi, ērkšķu krūms dega ugunī, bet nesadega. Un Mozus teica, pieiešu jau apskatīt šo lielo parādību, kāpēc ērkšķu krūms nesadega. Un kungs ieraudzīja, ka viņš nāk klāt, lai redzētu, un Dievs sauca viņam no ērkšķu krūma vidus, Mozu, Mozu. Un tas teica, es te. Tad viņš teica, netuvojies, noauj sandales no savām kājām, jo vieta, kur tu stāvi, ir svēta zeme. Viņš teica, es esmu tava tēva dievs, Abrahāma dievs, Īzaka dievs un Jēkaba dievs. Un Mozus paslēpa savu seju, jo baidījās palūkoties uz Dievu. Un kungs teica, redzēt es redzēju manas tautas apspiestību Ēģiptē, un es dzirdēju viņus brēcam par vagariem, jo es zinu viņu ciešanas. Es esmu nācis izglābt viņus no ēģiptiešiem un aizvest viņus no tās zemes uz labu un plašu zemi. Bet Mozus teica Dievam, redzi, es atnākšu pie Izraela dēliem un teikšu tiem, pie jums man ir sūtījis jūsu tēvu Dievs, bet viņi man jautās, kāds ir viņa vārds, ko lai es tiem saku? Un Dievs teica Mozum, es esmu, kas es esmu. Viņš teica, tā saki Izraela dēliem, esošais mani pie jums ir sūtījis. Un vēl Dievs Mozum teica, tā saki Izraela dēliem, kungs jūsu tēvu Dievs, Abrahāma Dievs, Īzaka Dievs un Jēkaba Dievs mani ir sūtījis pie jums. Tas ir mans vārds uz mūžiem, un tā mani ir jāpiesauc paaudžu paaudzēs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Teologs Pauls Tillichs Dievu dēvēja par esības pamatu. Dievs ir. Un nevis vienkārši ir, kā daudzas lietas šajā pasaulē ir, bet Dievs ir pati eksistence. Viņš ir dzīvības avots. Viņš ir pati dzīvība, kas ir mūžīga un pašpietiekama. Un kas ir iemesls arī mūsu mazajai eksistencei, ko saucam par savu dzīvi. Taču kāds ir dzīvības pašas eksistences raksturs? Kas ir esības pamata būtiskās iezīmes, kuras ieraudzījuši, kuras apzinājušies, mēs varētu labāk saprast arī paši sevi, labāk saprast savu dzīvi. Interesanti, ka, kā mēs to dzirdējām šajā lasījumā vecajā derībā, pirms Mozus pie degošā ērkšķu krūma bija paspējis pajautāt Dieva vārdu, Dievs pieteica pats sevi. Un pieteica sevi ar šādiem vārdiem. Es esmu tava tēva Dievs, Abrahāma Dievs, Īzaka Dievs un Jēkaba Dievs. Šāds Dieva pašraksturojums Bībelē atkārtojas atkal un atkal, tajā skaitā arī jaunajā derībā. Un tad es tā aizdomājos, varbūt tas ir gluži kā tāds Dieva DNS, eksistencē iekodēta informācija, kura atklāj konkrētās dzīvības būtību, lai palīdzētu mums saprast, kas un kāds ir Dievs,
kuram mēs uzticamies, uz kuru dzīvē paļaujamies, un kura klātbūtne un īpašo darbību pie mums un pie šīs pasaules mēs esam aicināti šajā klusajā nedēļā pārdomāt no pirmdienas līdz pat lieldienām. Kas bija noteicošais un tas īpašais tajā, kā Dievs, piemēram, atklājās Ābrahāma dzīvē? Ka tam, lūk, bija jākļūst par pašas eksistences nozīmīgu raksturojumu. Kas bija tas īpašais? Zinot vecajā derībā aprakstītos notikumus, to laikam var izteikt divos atslēgas vārdos. Aicinājums un apsolījums. Šie divi vārdi caurauda visu Ābrahāma dzīvi. Dieva aicinājums un apsolījums. Kungs teica Ābramam, ej projām no savas zemes, no vietas, kur tu esi dzimis, no tēva nama, uz zemi, ko es tev rādīšu. Es darīšu tevi par lielu tautu, es svētīšu tevi, un darīšu lielu tavu vārdu, un tu būsi par svētību. Un ļoti zīmīgi, ka šis stāsts par Ābrama aicināšanu un tēva nama atstāšanu sākas pirmās Mozes grāmatas 12. Nodaļā. Kāpēc tas ir zīmīgi? Jo pirmajās 11 nodaļās ir aprakstīta tā saucamā pirmvēsture. Tie ir tādi konceptuāli notikumi ārpus vēsturiskā laika un telpas, ar kuru palīdzību tiek mēģināts skaidrot visas dzīves, visas realitātes pamatprincipus. Tur mēs atrodam aprakstus par pasaules radīšanu, grēkā krišanu, brāļu slepkavību, civilizācijas aizsākumu, grēku plūdiem, Bābeles torni. Tie visi ir tādi konceptuāli apraksti par to, kā darbojas šī pasaule. Varētu sacīt, tie ir kā tādi pasaules un cilvēka dvēseles arhetipi, neizdzēšami, mūžam klātesoši, kurus var nezināt, var mēģināt ignorēt, taču no kuriem nekādi nevar izvairīties. Agri vai vēlu, apzināti vai neapzināti, bet ar tiem būs jāizskaidrojas, tajos būs jāieklausās un jāizdara savas izvēles. Bībeles pirmajās 11 nodaļās aprakstītie stāsti ir neatņemama pasaules un cilvēka dvēseles sastāvdaļa. Un kā jau reiz kādā savā zīmējumā to trāpīgi izteica mākslinieks Māris Subačs, mana dvēsele man vienmēr ir līdzi. Lai kur mēs ietu, lai kas ar mums notiktu, mūsu dvēsele mums vienmēr ir līdzi. Un no šiem stāstiem, no šiem arhetipiem, no šiem jautājumiem mēs nekad nevarēsim izvairīties. Lūk, cilvēka apzinātā vēsture, apzinātā dzīve laikā un telpā sāks tajā brīdī, kad viņš sajūt iekšēju aicinājumu doties prom no savas zemes, no vietas, kur viņš ir dzimis, no tēva nama, un sajūt šo aicinājumu doties meklēt jaunu zemi. Tas ir impulss, kas sākotnēji gluži nemanot, sākas kaut kur dvēseles dziļumos. Līdz vienā brīdī izlaužas mūsu apziņas virspusē un rezultējas konkrētā darbībā. Jo, interesanti, vēl 11. Nodaļas pašās beigās, uz robežas, starp arhetipisko pirmsvēsturi
un aktuālo vēsturi. Tas nav viss Ābrams, tas ir Terahs, viņa tēvs, kurš ņem savus bērnus, lai atstātu dzimto pilsētu Ūru un dotos pretī nezināmajiem. Un mēs lasām, viņi aizgāja līdz Hārānai un apmetās tur. Tā vēl nebija gluži paša Ābrama izvēle, apzināta izvēle doties prom. Tas jau sākās mazliet pirms viņa. Taču vienā brīdī šis dziļais impulss doties meklēt pašam savu identitāti, savas dzīves jēgu un nozīmi. Šis dziļais impulss sasniedz arī Ābramu. Jā, mana zeme, vieta, kur esmu dzimis, mana tēva nams, tas, protams, ir manas saknes. Tas viss lielā mērā ir izveidojis manu līdzšinējo dzīvi. Visticamāk ietekmēs manu dzīvi arī turpmāk. Taču tas neesmu es. Tās nebija manas izvēles līdz šim. Tie nebija mani lēmumi. Man ir jāiet savs ceļš. Man ir jāmeklē sava apsolītā zeme. Un Ābrams gāja, kā kungs viņam teica. Šis ceļa motīvs ir zināms visās tautās. Cilvēka identitātes meklējumi ir fiksēti pasakās un teikās un leģendās un arī reliģiskos tekstos. Bet Bībeles lapusēs kļūs skaidrs, tas ir paša Dieva aicinājums. Tas piederas pie mūsu esības pamata. Tas ir viens no eksistences raksturu lielumiem. Aicinājums, izaicinājums, iekšēja nepieciešamība doties uz priekšu, neapstāties, augt, mainīties, apzināti, mērtiecīgi un atbildīgi veidot pašam savu dzīvi. Tas ir katra cilvēka uzdevums. Var jau visu mūžu gulēt mājās aizkrāsnē un tā arī palikt par tēva dēlu. Tādu bezvārda, bezpersonisku funkciju, kas uzticīgi pilda savus pienākumus. Taču mēs redzam, ka Dievs savā pasaulē nevēlas redzēt bezpersoniskas funkcijas. Viņš cilvēku sauc vārdā. Viņš aicina cilvēku meklēt, atklāt savu patieso identitāti, savu būtību. Un kad tas notiek, kad viņš to ir atradis, apzinājies, Dievs ir gatavs cilvēkam dot jaunu vārdu. Un tā viņš vienā brīdī sacīja arī Ābramam, tavu vārdu vairs nesauks Ābrams. Bet tavs vārds būs Abrahāms, jo es tevi darīšu par tēvu daudzām tautām. Bet kā mēs zinām, tas nebija tik viegli, tas nebija tik vienkārši. Ābramam līdz šim brīdim nonākt. Kopš aiziešanas no dzimtās puses bija pagājuši gadu desmit. Jā, tas aicinājums bija dziļš, apsolījums bija augsts, taču daudzus gadus nekas īpaši nenotika. Pašu Kanāna zemi mēs lasām Ābrams sasniedz diezgan ātri. Bībelē tas aprakstīts vienā pantiņā, vienā teikumā. Ābrams ņēma savu sievu Sārai un savu brāļa dēlu Latu, un visus krājumus, ko tie bija iekrājuši, un visus ļaudis, ko tie Hārānā bija guvuši, un viņi devās ceļā uz Kanāna zemi, un viņi nonāca Kanāna zemē. Punkts. Liekas, tik vienkārši. Taču savas būtības, savas identitātes atklāšana nekad nenotiek ātri.
piedzīvojumu spektrs, pārdzīvojumu spektrs ir ļoti plašs. Tā varbūt sākas kā tāda sajūsmas pilna ilgošanās, kā es došos ceļā, kā es beidzot izraušos, kāda būs mana dzīve. Un beidzot ar neziņas māktām šaubām, vai es esmu uz pareizā ceļa, vai tam visam ir kāda jēga un nozīme. Prieš kam tas viss? Un ik pa laikam šajā ceļā tiek sasniegts kārtējais kritiskais punkts. Brīdis, kurā izšķiras turpmākais liktenis uz vienu vai otru pusi. Un Ābramam viens tāds brīdis iestājās kādā zvaigžņotā naktī. Mēs lasām, Dievs to izved laukā un teica, palūkojies debesīs un skaiti zvaigznes. Vai vari tās saskaitīt? Un viņš tam teica, tik tev būs pēcnācēji. Un viņš ticēja kungam. Un tas tika pieskaitīts viņam par taisnību. Un viņš tam teica, es esmu kungs, kurš tevi izveda no kaldiešu ūras, lai tev dotu šo zemi par īpašumu. Bet atcerēsimies, ka no kaldiešu ūras Dievs izveda Ābrama tēvu Terahu, kas tikai apstiprina to, ka tas aicinājums meklēt savu ceļu un savu identitāti. Tas ir tāds impulss, kas dzims tur dvēseles dziļumos, pirms mēs vispār esam izdomājuši to apzināti un racionāli. Pirms mēs to esam pieņēmuši kā tādu savu izvēli. Tas mūsos jau kaut kur tur iekšā mājo. Savas patiesās būtības meklēšana un īstenošana ir fundamentāls cilvēka dzīves uzstādījums. Ielikts mūsos jau radīšanas brīdī. Tas pacietīgi gaida savu piepildījumu. Ikvienā cilvēkā, ikvienā no mums. Tas gaida, līdz kādu dienu mēs būsim gatavi tam atsaukties un doties ceļā. Ceļš, kā to visticamāk zinām jau arī mēs paši, nav viegls. Un tajā ir viena visšaurākā, visgrūtākā vieta. Visā tajā ceļā ir viena visšaurākā, visgrūtākā vieta. Tas brīdis, kad ir jāizlemj, kam uzticēties, kam ļauties savām bažām, šaubām vai Dieva apsolījumam. Es domāju, mēs katrs esam ar šiem ļoti izšķirīgiem brīžiem savā dzīvē saskārušies. Nereiz vien. Ābrams izdarīja pareizo izvēli un vēlāk kļuva par Ābrahāmu. Bet arī tas brīdis visticamāk bija Dieva žēlstība, jo spēja pareizā brīdī izdarīt pareizo izvēli, tā aizvien ir un paliek cilvēka dzīves mistērija. Tik daudziem tas neizdodas. Tik daudzi to palaiž garām. Kas ir pareizais brīdis? Kas ir pareizā izvēle? Tas nevienmēr ir acīm redzami. Tas nevienmēr ir viegli un saprotami. Taču it visā, ko Dievs darīja Ābrahāma dzīvē, tur bija vēl kāda svarīga iezīme, ko nedrīkst nepamanīt, domājot par paša Dieva būtību, par viņa, tā sakot, DNS. Dieva aicinājumam un apsolījumam bija nosacījums. Es darīšu tevi par lielu tautu,
es svētīšu tevi un darīšu lielu tavu vārdu, un tu būsi par svētību. Tas nozīmē, ka savas identitātes meklējumi nedrīkst būt pašmērķīgi. Tie beigu beigās nedrīkst būt egocentriski. Cilvēka dzīvei, lai tā patiešām tiktu īstenota visā pilnībā, ir jābūt par svētību citiem. Ja tev liekas, ka tu esi atradis savu ceļu, savu būtību, savu aicinājumu, bet tas labvēlīgā veidā neiekļauj līdz cilvēku dzīves un likteņus, ja tava dzīve nav ar svētības izstarojumu citos cilvēkos, visticamāk, tu vēl neesi sasniedzis galamērķi. To šie vārdi grib sacīt. Tu būsi liela tauta. Tev būs liela ietekme. Tu varēsi izdarīt lielas lietas, bet tikai tad, ja tu patiešām būsi par svētību citiem. Pats Dievs, kā visas esības pamats, protams, līdzdala savu mūžīgo eksistenci ar visu radīto pasauli. Un te kāds varētu iebilst un sacīt, jā, bet viņš ir Dievs. Viņš ir mūžīgs, viņš ir bezgalīgs, viņam nekad nekā nepietrūks. Bet mums gan, mēs taču nevaram tā, vienkārši sevi atdot. Un tā arī ir visbiežāk sastopamā izjūta mūsos. Man pašam ir par maz. Man var pietrūkt. Tādēļ man nav. Un es arī netaisos sevi atdot citiem. Taču tā ir taisnība tikai daļēji. Viss ir atkarīgs no tā, ko mēs saprotam ar aicinājumu būt par svētību citiem. Jo šaurāks ir mūsu skats uz realitāti un dzīvi, jo mazāk mums arī pieder, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Jo daudzveidīgāku mēs spējam redzēt pasauli, jo vairāk svētības mēs apzināmies esam saņēmuši, jo vairāk izrādās mums ir dot ko citiem. Mēs varam atļauties dāvāt svētību viens otram. Lūk, Dieva radīti, mēs visi esam aicināti doties ceļā. Atklāt sevi, savu aicinājumu, īstenot savu potenciālu, kļūt par kaut ko lielāku, par kaut ko vairāk, nekā esam savas dzīves sākumā. Taču tam jānotiek tā, lai tas nāktu par svētību ne tikai mums pašiem, bet arī cilvēkiem līdzās. Tas ceļš nav viegls, bet aicinājums, tas impulss ir ļoti dziļš. Apsolījums ir ļoti augsts. Un labākais veids, kā to īstenot, pārvarot bailes un šaubas, uzticēties, ka aicinātājs ir labs. Gluži kā Ābrahāms tajā zvaigžņotajā naktī ļāvās šim Dieva apsolījumam viņu turpināt nest, turpināt iedvesmot, turpināt viņam dot cerību un spēku. Tāds ir Ābrahāma Dievs, tāds ir viņa aicinājums, tāds ir viņa apsolījums un tāds ir katra mūsu uzdevums šajā pasaulē. Āmen.